Re, viss ēters ir te! Kaut arī eiro ir droša valūta, ir jādomā par to, kā būvēt cieši aizsargmūri, lai vienoto valūtu pasargātu no iespējamiem satricinājumiem. To atzīst pašmāju un starptautiski eksperti, kuri šodien pulcējās Rīgā divu dienu augsta līmeņa konferencē, lai atzīmētu 5 gadus kopš eiro ir Latvijā. Par to, kāda ir secinājuma un to, kādēļ ne visas Eiropas Savienības dalība valstis ir gatavas pievienoties Eiro klubam, plašāk stāst Ina Strāstiņa. Bankomātos un kontos ierasto Latvietā eiro. Tā pirms 5 gadiem pašā gadumijā Latvijā mainījās valūtas vēsture. Atzīmēt Latvijas pievienošanos eirozonai uz Rīgu bija atbraucis arī Igaunijas premjerministrs Andrus Ansips, kura valsts vienotās valūtas grupā no visas Baltijas bija iestājusies pirmā. Uz Latviju plūda Eiropas Savienības dalību valstu līderu apsveikumi. Latvijas pievienošanās eirozonai notika saspringtā laikā, kad Eiropa vēl bija finanšu krīzē un mūsu valsts pati tiku atguvās no smagas taupības. Tāpēc par pievienošanos eirozonai bija jāpārliecina gan iedzīvotāji, gan pārējās vienotās valūtas dalību valstis. Taču Latvijai tā bija ģeopolitiski izšķiršanās, proti vai palikt nomalē vai iekļauties Eiropas centrā, saka bijušais premjerministrs Valdis Dombrovskis. Tajā laikā, protams, bija daudz diskusiju, ka ir eirozonas krīze, līdz ar to vai ir piemērots brīdis pievienoties eirozonai. Bet jāsaka, kad šīs diskusijas notika 2012. Gadā, pamatā bija redzams, ka arī pašā eirozonā tiek veikti nepieciešamie pasākumi, lai krīzi pārvarētu, lai nostiprinātu arī eirozonas ekonomiskās monetārās savienības institucionālo arhitektūru. Līdz ar to bija pārliecība, ka arī eirozona un ekonomiskā monetārā savienība arī spēs krīzi sekmīgi pārvarēt. Līdz ar to bija viss pamats pievienoties. 5 gadus kopš Latvijā ir ieviests eiro šeit Melngalva namā Rīgā atzīmē ar 2 dienu augsta līmeņa konferenci, uz kuru ieradies Eiropas centrālās bankas pārstāvis, pārstāvi no Eiropas Savienības institūcijām Briselē, no mūsu kaimiņu valsts Igaunijas, arī Bulgārijas, Horvātijas, Vācijas un citām zemēm. Eiropas centrālās bankas viceprezidents Luis de Guindoss izcēla, ka no Latvijas var mācīties, kā soli pa solim nokļūt eirozonā, ievērojot nepieciešamās prasības. Taču viņš norādīja, ka šīs reformas nav pieturas punkts un norādīja arī uz vājajām vietām. Salīdzinājumā ar tādām valstīm kā Slovākija, Slovēnija un kaimiņiem Baltijā, Latvijā vēl var darīt vairāk, lai celtu iekšzemes koproduktu uz vienu iedzīvotāju. Arī lielākas investīcijas inovācijās ir vēlamas, lai izvairītos no konkurences zaudējumiem nākotnē. Taču apsveicams ir vairākas Latvijas varas iestāžu iniciatīvas, piemēram, lai ierobežotu naudas atmazgāšanu, terorismu finansējumu, kā arī tas, ka bankas, kuras apkalpo ārvalstu klientus, maina savu biznesa modeli. Eksperti izteicās arī par pašas eirozonas stabilitāti. Jau vairākus gadus eirozonas valstīs ir vērojama ekonomikas izaugsme, un vienotajai valūtai vislielākais atbalsts ir tajās valstīs, kurās tā jau ir. Jo iedzīvotāji redz labumu gan veicot finanšu darījumus, gan ceļojot. Taču tajā pašā laikā atbildīgās institūcijas atslāpt nedrīkst. Ir jādomā par to, kā pasargāt eiro no iespējamiem satricinājumiem. Piemēram, dalībvalstīm Eiropas komisijai jau ir jāatrāda savi budžeta uzmetumi, pirms to apstiprināšanas pašmājās, un eirozona arī kādina plānus, kā paredzēt glābšanas iespējas valstīm, kuras pēkšņi nokļūtu krīzē. Es domāju, ka ar eirozonu ir tieši tāpat kā Rīga. Eirozona nekad nav īsti gatava un vienmēr ir lietas, kuras var turpināt, uzlabot, stiprināt. Un tieši tas arī ir viens no uzdevumiem, ko dara Junker komisija, kopā ar dalību valstīm domājot par lietām un noteikumiem, kas būtu jāstiprina vēl vairāk, lai šī politika koordinācija būtu daudz efektīvāka un tā iespēja, ka krīzes situācija no vienas valsts pārmetās uz otru būtu samazināta līdz minimumam. Eirozonā no 28 Eiropas Savienības dalībvalstīm pat laba nav 9. Drīzumā vēlas pievienoties Bulgārija, kas to cer īstenot 2020. Vai 2021. Gadā, un nopietni nolūk šajā ziņā ir arī Horvātijai. Ina Strazdiņa, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.